Uzņēmumam Ikoton ir divi ražotnes cehi Liepājā un viens Polijā, kur kopumā tiek nodarbināti aptuveni 630 cilvēki. Liepājā tiek ražotas salvetes, vates plāksnīts un vēl dažādi kokvilnas higiēnas produkti. Sākotnēji aptuveni puse saražotās produkcijas nonāca Krievijas tirgū, neliela daļa arī Baltkrievijā. Taču jau pirms visaptverošā iebrukuma Ukrainā uzņēmums meklēs iespējas vairāk paplašināties Eiropas tirgū. Tirdzniecība ar agresoru valstīm pārtraukt 2022. Gadā. Jūtāmies emocionāli atbildīgi to darīt, jo tas, ko mēs ražojam, nu, tas, protams, nav nekāds sankcionēts produkts. Lēmums pamest Krievijas tirgu pieņemts brīdī, kad eksporta apjoms uz turieni bija saruts līdz 35%. Tomēr jauna tirgu meklēšana nebija viegla. Naudas izteiksmē tas mums prasīja 12 miljonus, ko mēs noēdām apgrozāmo līdzekļu. Un pateicoties tā, ka mums bija ļoti veselīgs stāvoklis pirms kara sākuma, mēs varējām atļauties no iekšējām rezervēm šo izdarīt. Šobrīd gatavā produkcija tiek eksportēta uz aptuveni 50 valstīm, aptverot ne tikai Eiropu, bet arī Āfriku un Ameriku. Es nevaru tur precīzes procentus pateikt, bet nu, domāju, ka tas ir dominējoši, ka Liepājas uzņēmums strādā uz rietumu tirgiem. Skandināviju, rietumu Eiropu. Tas austrumu virziens ir, bet nu, procentu maz. Salīdzinoši, es domāju, pret Latviju kopumā nu, Liepājā viņš ir maz. Ikoton ir pirmais Liepājas uzņēmums, kas biržā iekļaus savas obligācijas kopumā 20 tūkstošus. Investori interesi par tām esot ļoti liela un uzņēmums lēš, ka tādā veidā būs ieguvis 20 miljonus eiro. Atmaksājām bankas kredītus gan Latvijā, gan Polijā un papildus ieguvām apgrozāmos līdzekļus attīstībai tālākai. Ņemot vērā tirgus apstākļus un notikumus pasaulē, inflācijas un tā tālāk, obligācija ir kļuvusi par tādu savā ziņā. Karsto pīrādziņu, kuru investori ļoti labprāt izmanto, lai izvietotu savu naudu, jo neviens nevēlās, lai inflācija šo naudu nodedzina. Liepānieku obligācija nonākšana biržā šodien tik atzīmēta ar senu tradīciju – skaļu zvanīšanu. Ines Ķester, Justs Kurvins, TV Kurzeme.